Madonas noda bibliotēkā skatāma izstāde, kas ļauj ieraudzīt un apzināties Latvijas kultūrvēsturiskās vērtības. Tā stāsta par 15 muižu likteņu stāstiem, kuras atjaunotas un savu mūžu var turpināt pateicoties privātu personu iniciatīvai. Izstādes atklāšanas brīdī klāt bija arī tās idejas autors un veidotājs Eiropas parlamenta deputāts Artis Pabriks, kurš projekta realizācijā ir konsultējies ar Latvijas privāto un vēsturisko ēku asociāciju, kā arī biedrību Latvijas piļu un muižu asociācija. Izstāde ir mana un manas kundzes Undīnas doma veicināt cilvēkiem atpazīstamību par Latvijas kultūru vēsturisko mantojumu un veicināt to tādā veidā, ka parādīt, ko privātie īpašnieki, tie, kas ir pēc neatkarības atjaunošanas ieguvuši savā īpašumā, teiksim tā, graustus, ko viņi ir izdarījuši šajā laikā. Izstāde aplūkojamies stāsti liecina, ka daudzu muižu likteģi ir bijuši visnotaļ līdzīgi. Pēc ziedu laikiem, kad baroni un hercogi rūpējās par muižu greznību, diemžēl vairums no tām nonāca aizmirstībā vai padomju laikos kalpoja kā kolhozu kantori, pansionāti un skolas. Tas atsaucās ne tikai uz ēku tehnisko, bet arī vizuālo stāvokli, muižām liekot zaudēt daļu no to arhitektūras unikalitātes. Lai arī atjaunošanas process, kas vairumā muižu uzsākts pēc 2000. Gada, prasīs lielu apņēmību un finansu ieguldījumu, kopumā izdevies saglabāt krietnu skaitu šo vēsturisko ēku, kas šobrīd lielākoties tiek izmantotas kā viesumājas un viesnīcas, ļaujot no jauna sajust īpašo gaisotni, kas savulaik mājoja katras muižas sienās. Es domāju, ka daudziem apskatoties šīs muižas un pilis varbūt rodas iedvesma arī kaut ko pašiem atjaunot, ja ne gluži muiži, tad varbūt kaut vai savu īpašumu. Man ir tāds viens lozungs, kur es varētu gan attiecināt uz šo izstādi, gan arī uz mazu brošūriņu, ko es tagad arī rakstu par līdzīgu tēmu. Ja cilvēks vēlas zināt, kur viņš grib doties, tad viņam vispirms ir jāzina, no kurienes viņš nāk. Un šī izstāde ir tāds kā ceļarādītājs tam, no kurienes mēs nākam, un kur mēs varam doties. Tiekoties ar madoniešiem, draudzīgā saruna atklājās gan izstādes tapšanas ideja un pamatmērķis, gan interesanti fakti no deputāta nu jau gandrīz 3 gadus ilgās darba pieredzes Eiropas parlamentā un dzīves Brīselē. Līdzekus tam tika atbildēts uz dažādiem jautājumiem, tostarp par viltus ziņām un informācijas pārbagātību, Brexitu, cilvēku resursu izplūšanu no valsts, nodokļu politiku, veselības jautājumiem un citām aktuālām tēmām, tostarp Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļiem. Pareizi par to Eiropas Savienību, kad es domāju, mums Madona arī visi ūdensvadi kanalizācijas pilsēta ar katru dienu topaizien labāka, visas meceres sils, trases visas, kad ja nebūtu Eiropas naudas, tiešām tā nebūtu visa, kas mums ir šodien. Par ko Latvijas cilvēki uztraucās? Viņi uztraucās par savām ģimenēm, par savu darbu, par savu nākotni un par Latvijas valsts un savu drošību. Un to es redzēju arī šeit Madonā, bet es esmu pateicīgs madoniešiem, ka viņi atnāca, ka viņiem bija interese, un es ceru, ka viņi arī kaut ko ieguva aizejot par, no šeienes, par ko domāt mājās un lai celtu savu novadu un pilsētu, teiksim tā, vēl skaistāku. Jāpiebilst, ka Baltijas valstu kontekstā Latvijā ir kuplākais muižu, pusmuižu un lauku māju skaits, kas kopumā veido vairāk kā 2000 kultūrceltnes. Izstāde, kas stāsta par daļu no tām, Madonā skatāma līdz 16. jūnijam.